Re, viss ēters ir te! Tas ir pats mazākais, ko mēs varam darīt šajā traģēdijā, kas pārņēma uz pasauli. Tā, skanot Ukrainas valsts himnai, teica Latvijas radio bigbenda mākslinieciskais vadītājs Kārlis Vanaks. Viņa draudzība ar vienu no redzamākajām personībām Zviedrijas mūsdienu mūzikā Matsu Holmkvistu aizsākusies jau 2008. Gadā. Šajā tikšanās reizē koncertā skanēja skaņdarbi no topošā albuma Veltījums Žobimam, kurā par Bosanovas tēvu dēvētā Antonio Carlosa Žobima meistardarbi aranžēti ar tikai Holmkvistam raksturīgo stilistisko pieskārienu. Man ļoti patīk viņa izvēlētais ceļš, ka viņš ir saglabājis šo te Bosanovas būtību, skanējumu, trauslumu, kas tajā visā ir, bet spējis to apvienot ar savu aranžēšanas pieeju, gan kas attiecās uz instrumentu salikumiem, pieeju harmonijai, reharmonizācijai. Kur slēpjas Bosanovas žanra fenomens? Man tas ir absolūts miers, gandrīz meditācija. Otra lieta ir brīnišķīgās melodijas un harmonijas. Žobims bija ģēnijs, viņš ir zināmākais Bosanovas komponists. Citi nav tik pazīstami. Bosanova, tas ir Žobims. Bet ko par šo koncertu būtu teicis pats Žobims? Ceru, ka viņam koncerts būtu paticis. Neesmu drošs, ka viņam patiktu bigbenda sastāvs, bet esmu pārliecināts, ka viņam ietu pie sirds labi aranžējumi. Viņš strādāja ar patiesi lieliskiem aranžētājiem. Ceru, ka viņam patiktu arī mani aranžējumi, ko izmantoti daudz koku pūšuma instrumenti, lai bigbends iegūtu maigu skanējumu. Paliekot pie tā, ka mūzika maina sāpes un uz brīdi liek justies laimīgam, Eva Heinsberga, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.